Konkurētspēja un produktivitāte Latvijā turpmāk paaugstināt būs iespējams pamatā koncentrējoties uz cilvēku kapitālu un tehnoloģiju uzlabojumiem, jo citas iespējas jau izsmeltas. Tā Latvijas Bankas rīkotajā diskusijā par Latvijas produktivitāti un konkurētspēju secināja eksperti. Ja cilvēki paliek izglītotāki, ja ir labāka infrastruktūra, tā pati migrācija, inovācijas, visi tie faktori cels fundamentālo produktivitāti. Un kas ir svarīgi, ko es gribu atgādināt vēlreiz no prezentācijas, ir, ka, diemžēl, pēdējo 6 gadu laikā šie faktori nav auguši Latvijā. Viņi nav nekādu jaunu piedevumu kopējai produktivitātei devuši. Tāpēc tas mūs dara bažīgas, kad mēs to neredzam vēsturiskajā kontekstā. Un nākotnē, diemžēl, tam būs jābūt tam faktoram, kas visvairāk ietekmē produktivitāti. Kā secināts Latvijas Bankas pētījumā, pēc ekonomiskās krīzes kopējo produktivitātes pieaugumu galvenokārt veicināja darbaspēka pārvietošanās uz produktīvākiem uzņēmumiem. Taču pat laban šajā ziņā Latvijā jau sasniegts teju Eiropas Savienības maksimums, tādēļ nākotnē uz to vairs cerēt nevar. Gan eksperti, gan uzņēmēji atzina, ka būtiska loma turpmāk būs izglītības sistēmai un zinātnes attīstībai. Diemžēl Latvijā ieguldījumi izglītībā un zinātnē joprojām ir viena no zemākajiem Eiropas Savienībā. Uzņēmējs Normunds Bergs īpaši uzsver, ka svarīgi ir pievērst uzmanību eksaktajām zinātnēm. Ir viens galvenais secinājums, un tā ir izglītība, tā ir darba spēka pieejamība, un tā ir pielietojamā zinātne, bet sākums visam ir izglītība. Fizikas, ķīmijas, matemātikas, obligāti eksāmeni, vidusskolās. Šie cilvēki trūks, tādēļ, ka pieprasījums pēc viņiem ir ārkārtīgi augsts visur pasaulē, tādēļ, ka viņiem maksā un maksās lielas algas, un tādēļ, ka tikai šādi cilvēki var būtiski veicināt konkurētspēju. Savukārt Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras priekšsēdētājs Jānis Enziņš norādīja, ka īpaši svarīgi būtu piešķirt vairāk finansējumu produktu attīstīšanai, kuros līdzdarbojas gan zinātnieki, gan uzņēmēji. Ir ļoti svarīgi, lai attīstītos teiksim, motivācijas sistēma sadarbībām starp uzņēmēju un zinātni, sadarbībām starp uzņēmēju un augstskolu. Ideālā versijā, kad tiek iedota nauda, nevis atsevišķi uzņēmēju vai nevis atsevišķi tur augstskolai vai zinātniekam, bet nauda tā kā kopā. Ja? Tikai, tad nauda mēs ņemam tajā reizē un tādā veidā, un tikai tad, ja zinātnes institūcija pasaka, jā, mums ir kapacitāte, mums ir interesi šo pētīt, un uzņēmējs pasaka, jā, mēs redzam, ka šo lietu var komercializēt un mēs liekam savu naudu klāt. Eksperti arī secināja, ka produktīva un eksportspējīga uzņēmuma attīstībai jābūt valsts galvenajai prioritātei, jo attīstoties šādai uzņēmējdarbībai augsts arī valsts un iedzīvotāju labklājība kopumā.